Esiet sveicināti, cienījamie sportcentra.com skatītāji un īpaši sveiciens visiem basketbola mīļotājiem. Austrumeiropas sieviešu basketbola līgas turnīra otrā diena un šodien jūsu uzmanībai Vega 1 Liepāja cīņa ar Kazahstānas vienu no spēcīgākajām sieviešu basketbola komandām Astana Tigers. Spēle sākusies pirms kāda no komandām ir gūst punktus, iepazīstināšu ar apvienību sākuma sastāviem. Tas gan man neizdodas jau pirmajā uzbrukumā precīzes. Cenšās ieņemt vietu groza apakšā, taču Dubrovin labi atrod savu partneri groza apakšā un gūst vēl divus punktus Astanas Tigers komanda rezultāts jau 2 minūtes laikā. Jāturpina spēlēt agresīvi. Kristīna Silerā ievac iekšā uz pustālo metienu, tas ir precīzs, pirmie divi punkti Liepājniecēm. Un laba pārēja uzbrukumā, bet nepārāk laba pārēja atgriešanās aizsardzībā. Soda Kazahstānietis. Jākapsons saņem bumbu uz perimetru, pilnīgi brīvi viņa ir un realizē 3 punktu metienu Ilze Jākapsone. Zībā parādīja, ka viņa tiek grūsta Liepājas komandas spēlētāja. Nu, druskīte viena no aktīvajā talmatiem līniju. Nu, jebkurā gadījumā piespēles šķērsām pa diagonāli pār laukumam noteikti nav ieteicams. Tikmēr Ieva Vītola precīzi piespēle no Kristīnas Silerājas un atcienībai 3-3 FIBA turnīrā nodrošināja 6. Vietu Eiropā ar precīzu tālmetienu maču pēdējā sekundē. Labi aizsardzībā nospēlēja Grava, bet savējo pretspēlētāju nenotur un noguļ pretinietis ieskrējienu Lipe. Rēķinā ir precīzi. Vakardien viņai 29. Nospēlētajās minūtēs 8 gūtu punktu, bet Kristīna Silerāja labi izmanto Kazahstānas komandas pusē un jau otrā kļūda īsā laikā. Audera no groza apakša ir precīza un Tigers komandai neatliek. Apslāpēt Jākapsona spēlē pick and roll ar Vītolu un izlaužās līdz groza apakšai. Ilze Jākapsona gūst 2 punktus. Bumba tālāk Vītolē, Vītola tālāk Druskītei. Pustālais metiens Druskītes izpildījumā ir precīzs. Spēles vadīšanas man ir pietiekami emocionāls šis speciālists no Liepājas. Un šeit kāpēc notīm savu pretspēlētāju. 22-17 numura augums, bet Kristīna Silerāja saržģīts metiens viņai no laukuma gala līnijas. Saņem aizsegu no garākās spēlētājas laukumā un kārtējo reizi 2 punktus gūst Anna Vinokūro. Bumbu nesaņem to. Dubrovin palaiž bumbu tālāk pa perimetru. Šeit divas solis līdz groza apakšai izbrīvē sev. Pilnīgi brīvos tālmetienu līnijas neizpilda viņa tālmetienu šeit uz nosteigāt robežas. Nekas īsti viņai neizdodās Druskītes āsina situāciju. Labs izmetiens ārā Vītolē un pustālais metiens Vītolas izpildījumā ir precīzs. Dubrovin šeit saržģīja situāciju, taču lieliski viņa atrod tomēr pašās situācijas beigās groza apakšā. Dzīve te cilvēka aizsardzība. Dubrovinai kārtējo reizi saržģīja situāciju un kārtējo reizi Petermanai labs sāsinājums. Līdz grozam laba bumbas kustība Liepājas komandai un 3 punkti Kristīnas Silerājas izpildījumā. Esot laukums ir ar oranžo krāsu apzīmētais laukums groza tūmā. Nu, tikmēr pirmos punktus šajā mačā gūst Anna Zaricka. Pēc viņas izpildījumā nav tas biežākais veids, kā viņa gūst punktus, bet Vītola labi atrod groza apakšā skrējošo Silerāju. Vakardien piedzīvoja zaudējums, šodien pirmā iespēja izcīnīt pirmo panākumu Austrumeiropas sieviešu basketbola līgā šajā sezonā, tikmēr ar 2 punktiem no numuru laukumā devusies Sabīna Lipe. Bet kārtējo reizi uz groza apakšu nospēlē bumbu uz tālmetienu līnijas pamāna viņu. Tomēr neizpildu metienu. Precīzi piespēle uz Silerāju un Silerāju realizē. Komandu piezīmes Tigers komandai jāiet uz groza apakšu, jāizprocē šodu metienu, bet Laura Audera tā nedomā. Viņa izpilda tālmetienu. Spēlē pick and rolls. Grava liek aizsegu Silerāju un Silerāju līdz pašai groza apakšai. Izspraucās viņu kā nazi caur sviestu, caur Astanas komandas aizsardzību. Labs ieskrējiens Astanas Tigers komandas izpildījumā. Pilnīgi brīva Zaļina Kurazova. Spēlētājiem, taču viņa arī garākā liepājnieču rindās, kamēr Tigers komandas sastāvā ir vesels 3. Ilze Jākapsone 3 punkti viņas izpildījumā. Šā komandas piezīme. Šeit ļoti skaista piespēle. Astanas komandas mazais nazīts, ja tā var teikt. Vītolai tikmēr pilnīgi brīvs tālmetiens, tas ir precīzs. Ļoti svarīgā brīdī. Anna Zaricka. Vītola saņem bumbu. Piespēlē Druskītei un ļoti labi 2-1 gājiens Druskītes izpildījumā. Tikmēr Dubrovina
saprotot, ka groza apakšā ar brīvu partneri dod viņai piespēli. Viņš šeit nemet. Druskīti pa galu līniju dodas uz grozu. Spēcīgs caurgājiens Druskītis izpildījumā divu punktu grozā. Krietni garāk augumā par Dubrovinu, bet nesaprotās aizsardzībā. Ja Vitola palaiž savu pretspēlētāju un divus punktus no groza apakšas gūst. Druskīti tikmēr uz soda metienu līnijas piespēlē tālāk Jākapsonē. Un vēlreiz Ilze Jākapsone ir precīza! Izspēlē ārā, šķiet, ka nostaigā pretinieču komandas spēlētāja, taču, ja Gotkina ir precīzi metienā ar kreiso roku, nu, iespējams, ka tiesnesis, bet pirmā pietlākušas bumbas ir Druskīte, izmetiets ārā Audarei. Diemžēl tālmetiets nav precīzi, taču spēlē noslēdzoties Liepājniecēm. Saturīgs sniegums, labs perimetra basketbols, taču, diemžēl, pārsvars groza apakšā. Tas faktors, kas ļāva Astanas. Tigers komandai uzvarēt. Beigu rezultāts 74-72.